Schraubenzieher. Nākamā pietura – 15. vidusskola. Atvainojiet, varat uzbraukt mīrīgāk? Man ir bērns ratiņos! Jo, man biļetīti! Nākamā pietura – Piltenes iela. Please, could you turn up the heating a bit? Nākamā pietura – Ziemeļu kapi. Es vēlētos biļeti vienam braucienam. Palīgā, trāk šoferīts! Ziedu iela.
Nākamā pietura – Sakņu iela. Nākamā pietura – Krūmu iela. Nākamā pietura – Flotes iela. Nākamā pietura – pārbrauktuve. Nākamā pietura – Raiņa iela.
Has he lost his marbles? Look where you're going, you fat idiot. Nākamā pietura – Rīgas iela. Young man, I'm going to be sick if you keep driving like this. Concentrate on what you're doing. This is unacceptable. Man lūdzu vienu biļeti. Three stops, please. Nākamā pietura – koncerta zāle. Nākamā pietura – Līva. Atvainot, varat lūdzu braukt mīrīgi, ka man ir bērns? Sveiks. I only need a short hop ticket. Nākamā pietura – Zivju iela. One short-off ticket.
mēs uz kaut kādas trases uzbraucām, vai? Nākamā pietura Pēter tirgus. Kas tu notiek? Izlaidiet mūsu man ārā! Tu nav iespējams ar sēdēt! Nākamā pietura salmu tirgus. Nākamā pietura Pēter tirgus. Nākamā pietura – salmu tirgus. Nākamā pietura – Jūrmalas iela. You there, up front! Are you drunk? Could you make a little effort? Nākamā pietura – Robežu iela. Are you feeling okay or should I call the doctor? You can barely keep in the lane. Nākamā pietura – Balonis iela. Nākamā pietura – Ventas iela.
Lūdzu, izkāpiet! Paldies par braucienu!